Tāpēc es domāju, tur nav pa ko runāt. Elektromobiļus ieņem savu vietu, un benzīna automašīnas paliks savā vietā. Nu, es domāju, tur nav problēma, tur nav pa ko strīdēties. Autobūves uzņēmumi viens pēc otra paziņo, ka plāni līdz 2030. Gadam pilnībā atteikties no iekšdedzes automašīnu ražošanas un pāriet uz elektromobīļiem ir utopiski. Arī elektromobīļu pārdošanas apjomi vairākās Eiropas valstīs ir kritušies. Tādēļ autoražotāji koriģē savas ieceres un plāno saglabāt sortimentā iekšdedzes automašīnas. Lielais jautājums – vai elektromobīļu uzvaras gājiens ir beidzies? Es domāju, ka viss šitais te, reāli tusiņš par elektromobīļiem, neelektromobīļiem un tā tālāk. Es domāju, ka politiķi izdomāja, ka saka, paņem to faktu un tehnoloģiskā attīstība un tā tālāk, un paspēlēties mazliet futbolu ar to. Ja? Sev punktiņus dabūt, nedabūt. Kāda politiķiem daļa, kura konkrēti gadā, ja, būs pārējo uz elektromobīļiem? Ja? Viss ekonomiski attīstās dabiski, ja? Elektromobīļi attīstās, ja? Akumulātoru tehnoloģijas attīstās, paliek lētāk. Ja? Tehnoloģiski elektromobils ir daudz, daudz vienkāršāk nekā benzīna dzīvnieku automobils un tā tālāk. Nevajag tur līdz tiekšā, nevajag pat uz to dabūt sev politiskos dividendus, ja? Priekš kam. Ja? Viss attīstīsies tā, ka tas attīstīsies. Ja? Kā inženieris, es varu pateikt elementāru lietu. Ja? Ļoti labs piemērs, ar ko salīdzināt. Ja? Es domāju, mēs varam salīdzināt mehānisko pulksteni ar elektronisko pulksteni. Ja? Pirmie elektroniskie pulksteņi arī bija dārgi, tur tas bija brīnums un tā tālāk. Tā gala rezultātā, protams, no tehnoloģiskā viedokļa, no inženiera viedokļa, ja, ka elektroniskais pulkstens ar tehnoloģisko attīstību ir daudz vienkāršāks, daudz lētāks. Tā arī elektromobīli, jo šodien jau pēc būtības ir daudz lētāki pēc savas tehnoloģijas. Varbūt viņi nav vēl attīstījušies tādā apjomā un tā tālāk, ja, bet tehnoloģiski, tā cenu starpība, pašizmaksa starpība, es domāju, ja ne tagad, tad pēc kādiem 5 gadiem, ja, viņa var būt līdz kārtai lētāk. Ja. Jautājums, protams, pa pārējām lietām, kad tur apdare, kad tur drošība, kad tur kūzi, bet tas, kas attiecas uz rītošo daļu, ja, bez jautājumiem, ja, elektromobili ir daudz lētāki, ērtāki, jaudīgāki galu galā. Ja. Un tad, kad baterijas apjoms šodien sasniedz reindžu priekš automašīnas 500-700 kilometrus, tā reāli, ja? Ne pēc pas, bet kā reāli var braukt. Ja? Es domāju, tas bija galvenais šķērslis, ja, elektromobiļu attīstībai. Ja? Tāpēc, ka 500-700 kilometri priekš normāla cilvēka, tā kā priekš manis pat mazāk, ja, tas ir dienas reiķi, dienas brauciens. Ja? Es pa dienu, ja es kaut kur braucu no 300-500 kilometriem, pilnīgi pietiek. Ja? Es tur pa naktim neskraidu tā tālāk. Un tad tev ir laiks, lai pielādētu akumulātoru pilnīgi un braukt tālāk. Ja? Līdz ar to es nezinu, vai elektromobīļu gājiens ir beidzies, bet to, ka iet uz beigām benzīna, kas saka, automašīnu ēra, par to es esmu pārliecināts. Ja? Protams, tas arī nekur nepazūkīs. Pagaidiet, mēs nesējam ar jums tos pašs mehāniskus pulksteņus. Ja? Tas tā kā stilīgāk, tā kā nopietnāk un tā tālāk. Tāpēc es domāju, tur nav pa ko runāt. Elektromobīļus ieņem savu vietu, un benzīna automašīnas paliks savā vietā. Es domāju, tur nav problēma, tur nav pa ko strīdēties. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.